Pašvaldības līdzfinansējuma iedarības tūmā radu darbi projektam
vai ir veseli kaut kādus kalnus. Tās līdz kalnus. Labi, tā ir. Labi, tā ir nav un balsam par par. Paldies. Pieklausīju. Par lēmumu par projektu uz centrālu biloties nenādu efektivitātu paaugstināšanu un iztenošanu atstāvušanu. Lēmumu projektu uz izmaiņā. Jūtājumu. Uz balsam par par. Thank you.
vidē tas 100 tūkstoši iet kopējais budžets gadā. 50% parasti sēdz pašvaldības, bet tas nav viennozīmīgs domā, ja būs atbalsta uzņēmējiem, kas ir uzrunāts šajā brīdī, un 50% salgas var būt savādās. Bet nu, plus mīnus, jā, šajā brīdī tie varētu būt plusē. Tas bija tā, budžeta ietvaros, mēs skatīsimies, nāksim kopā, ja mums budžeta slikti pildīsies, vai arī mēs redzēsim šo, nu, tā kā kādēļ no šīs atāks, ka mēs varam iepiešanāt. Bet tā, kas ir šeit labs, ir... Tad iznāk, ja man kundu vai sievies, tad jau noliek, man ir sintiem, ka... Tad citiem? Nē, nu, citiem mēs nepaliekam, mēs mums ir par datu nākšo gadu, mums ir jālēm. Mēs to lēmsim, mēs atbalstam vispār to. Tas jautājums ir, kas ir nāks īri, mums viņi ir atīst, ko tad viņi, cik tad ir tie mūsu paši puikas, cik ir basketbola skolas audzēkņi. Tāda jau sakrīst, jā. Es mērķi kā, ka, ja piemēram atnāks un pateiks, ka tie ir visi algotņi, tad tas nespēlē, tad tās nav kā mums mērķis, kur mēs ejam. Mēs tomēr vēlētos, vai tie būtu mūsu puļis izsērēts, vai tie būtu mūsu puļis, kur mēs domāsim, kur tā atbalstu. Es arī varu padarbināšu to, ko jums teica komitejas sēdē, ka es uzskatu, ka mēs esam jau šajā gadā spēruši lielu soli ar to, ka piedalāmies un dodam mājvietu šim Eiropas čempionātam mums 16. Un šajā čempionātā komandā Latvijas izlastē spēlē Ogres puiši, kuriem ir 15-16 gadi. Un viņiem ir arī jādod iespēja sev attīstīties un spēlēt šeit par Ogrē, nevis Jēkabpilī, Liepājā vai par citur. Un ja mēs tik daudz ieguldījām zāles sakārtošanā, tribīnēs, jaunā galvas atvīkojumā, tad zālē, tad upeķi, pasaklīt čempionātā. Tad loģiski būtu sakārtīgi arī izveidot šādā manā, lai Ogres puiši spēlē šeit par Ogrē. Puiši 20 gadī, lai mums tas ir tikai prieks, ka ir pat uz vienas iespēja to darīt, no kas iedzīvotājiem mums iespēja arī jūs līdzi un piedalīties arī un atbalstīt savus kurs spēlētājus. Pēc tīs ar atbalstīt. Sanāca, ka parunāties ar futbolu klubu vadību. Tur arī ir tāda pati situācija, droši vien futbolisti grib attīstīties, lai bērni, kuri mācās Ogres futbolu skolā, varētu spēlēt gan kādās lielākās līmeņos, līgās, lai tie bērni, kuriem pašvaldība ieliek to naudu, lai viņi te mācītos, neaiziet uz blakus kādiem novadiem, un lai varētu palikt te. Tās tradīcijas sporta, futbola un basketbola attīstīja un veidot tālāk. Tādēļ viņi pārvērnējās basketbola? Es vienkārši saku, ka es domāju, tas ir tās logiskais gājums, lai iet uz priekšu un lai tur profesionāli tā savu un pacelt, kurai tev gan rezultāts, gan pacelt. Es gribēju teikt, ka mēs skatāmies vienīgā un konkrēti, kas darbojās un kur šie rezultāti kādējā ir ļoti labi, tā ir šī pasakuma mūsu skolu. Jo mēs vēlējam šo pirmiņu kādu veidotās apakšā. Mūsu pašu basketbola skolē, viņš ir ļoti labs. Tas, kas sētībā ar futbolu, mums ir ļoti laba šīs bāze, kas ir gimnāzijā ar futbolistiem. Ir tā, ka viņi sauca pirmos tādus līgumus, kurš īsti nedarbojās. Viņiem tur ir daudz iekšējās problēmas, kurus viņiem ir jāpasina. Tāpēc, ka pagaidām to, ko vajadzāk mums uzsvērt, ļoti sanāk tā, ka mēs kā ieguldam naudu šīs
bet viņi starptēs zem Salspils vai teiks, vai kā citi paroti, ja? Tas nav pareizi, ja? Tāpēc jābūt tā, ka tas tomēr, ja šī vāze mums ir, tad mēs arī nesturizam mūsu karotu, mūsu vārdu pilnās. Atdod viens ietekmes būtu arī izvērtēt citu pašvaldību pieredzi, kas līdzdarbojās basketbolu un futbolu klubu atbalstā, jo vajadzētu meklēt to modeli, kā ir arī Skandināvijā, kad pašvaldības, protams, atbalsta tos šīs klubus, bet līdzfinansējumi nebūtu saprātīgi, lai arī būtu šī sadarbība ar tiem jauniešiem, lai viņi tiek paliekam un darbojas, gan no tā, ka mēs uzpumpējam divu budžetu, tad mums jau būs vairāk tie sporta klubu futbolisti, handbolisti tikko labi mums kartēja Latvijas mērogi, ja jāmēr zupasīs nav, to jāiecinās tā, nu? Es tevi teicu vēl vienu lietu, ko es gribēju pateikt, ka tiešām ir atbalstāms arī paša intensīviņa, visa šī darbošanās, protams, arī viņa dēls ir viens no spēlētājiem, un tomēr cilvēks iet un meklē un pagājušā nedēļā arī turītu pārstāvu, izskatīties zāli un skolu, tas jau nav tikai gaidīt šo te daļu no pašvaldības, ja, bet aktīvi darboties ar dažādiem uzņēmējiem, es domāju, ka tas ir apspēcami, ka nevis sēdēt un gaidīt tikai šo te daļu, bet tomēr piesaistīt līdzekļus. Nu, arī uzdešēt super desīkumā, jā, jo pašu sportisku izlūdu iespēju šiem kogriešanas līdzekļiem būs. Ogres estrāde.
Es domāju, tas ir viens no sāpīgiem jautājumiem, kā par mugurniekiem. Mēs visi saskārāmies un mūsu iedzīvotājiem jautājumu, būs vai nebūs OSS kā. Šobrīd es negribētu runāt un diskutēt lieku par to, cik lielā mērā vispār vajadzēja tā privatizēšanai notikties. Priedeliet, kādu iemeslu dēļ, tā jau vairāk kā 4 gadus stāvējuši bezdarbībā. Tas šodien ir galvenais. Tas ir svarīgi. Svarīgi uz doto brīdī, domāju, darīt visu nepieciešamo, lai mēs nonāktu pie mērķa, kur kopīgi esam uzstādījuši sev kā deputāti, atdzīvināt mūsu postatu un mūsu par pilsētu. Atcerieties, kā kādreiz kuri piemietoši enerģiju un karību gadiem vilināju šajiem cilvēks no visas Latvijas. Jūs aizdomājaties par to, cik daudz vēsturis ir saistījis ar rokas estrādu. Gan 85. Gads pērkona koncepts legendārais, gan dziesmu svētku etapi un svētki un visu skaistu pasākumu. Čikāgas piecīšu koncepti un tā tālāk, tā tālāk. Cik daudz visām pārējai zaļumbaliem un pasākumi, kur norisinājusies. Un nekļūsim par apsmieku labi, pazaudējam vienu atkārīgu svarīgu ogres objektu. Es viņu nosaušu par ogres trikotārs kombinātums. Mēģināsim atstāt otru ogres spēli estrādā. Varam gaidīt, kad notiks brīnums un pilsētā. Kad šodien, un kur šodien no kultūras nogalā lietuma, tādūs ir pasaulē, praktiski nekas nedalīja. Un pagaidīsim varbūt, sāksies attīstīt. Es domāju, ka daudz no esošajiem piekatīs manam iedrodinu par to, ka ir nepieņemumi un absurdi, ka mēs ogrinieši braucam 100 km uz 100 pilsētām, lai baudītu brīvdabas konceptus, lai jau paši ir fantastiski estrādi, kuru vienkārši ir nepieciešami renovēt. Un palaist. Pilsēta un tās iedzīvotāji ir izlaukuši pēc jaunākās svaigās enerģijas. Un šodien mums ir izpējas atjaunumu Ogres estrādes darbību, lai mūsu pilsētnieki un mūsu iedzīvotāji būtu vieta, kur atpūsties, izdejoties, nevis noskatīties uz bēdīgu tukšāčām pakarā pilsētas ielā. Arī sarunās ar Ogres estrādes īpašniekiem un pašvaldes pārstāvi, kas notika ap tevi pirmā tikšanās notikās mēnesi atpakaļ. Un mēs izgājām uz to, ka abas puses izrādījās pretīm nākšanās un tāpēc atkārtošos te visas iespējas, lai ikotos un virzi pareizēja virzi. Un man šobrīd gribas ticēt, lai mēs ņemtu to pilsētnieku viedokli kā pamatu. Nu, un turklāt tas ir pašvaldības pienākums piedalīts kultūras pasākumā. Šodien es strādu notiek ļoti lielajā, ļoti plaši darbi, renovācijas darbi, piebraukšana sevi un atjaunošana, solu nomaiņa, tualetes
šodien rekonstrukcija, apkārt vides sakārtošana, ir daudz runāts un ar Ani Tausiku no īpašnieku puses, kā sarīko pasākums, kā kopīgos interesos un spēkās, ko paldies. Viesu saņems iesniegums no BVL Ogre Rokas estrādes darbības atjaunošanu. Kur viņa lūs atbalstīt finansiāli, ko estrādes palaišanu, ko iespēju pašvaldību vietamīties no finansējuma reāliem konkrētiem pasākumiem, lieliem pasākumiem, kuri būtu interesanti gan pilsētas, iedzīvotājiem, gan viesiem, kas ir atkal un apcīnīt mūsu pilsētiem. Pasākumi, kur atkalējot skanēt pilsētas un novadu vārds, kur varētu būt pacelst mūsu novadu garbos, lai mūsu uzņēmēji varētu jūst ka cilvēki brauc uz Ogri, gan uz pasākumiem, gan apciemot mūsu kā tādu skaistu, nu, sakot, pilsētu. Un pielikumā jūs varētu redzēt līgumu starp CGVL un pilsētas dome. Var redzēt, ka runa iet ne, par naudas ielikšanu infrastruktūrai atjaunošanai, vai ir iemesls piedalīties pasākumos, tajos pasākumos, kur mēs nu, tiešām redzējam pilsētas vajadzību un pilsētas interesi. Jā, paldies, Vaizēm kungu priekšlasījums par Ogres estrādi bija īstāns, un mēs jau labi atceramies reža vēsturi, bet tā kā mēs komitejas redē izņēmām ārā, jo bija neskaidrības par šo līgumu. Es neredzu nekādas atšķirības, es gribētu saprast, par ko tu būs tas līgums, par ko šī līguma priekšmeša, par ko mēs maksās, par ko nodrošinās šo līgumu. Es atbildēšu. Es atbildēšu, kāpēc bija izņemts tas līgums komitejā. Tas bija darīts pēc BVL firmas lūkšanas. Viņi vēl un vēl gribēja nosvērt savas iespējas, finansiālās iespējas. Viņi ir diezgan palieli un tas termiņš estrādes palaišanai arī ļoti īsts. Te vēl iekļaujās kultūras programmu dažādām grupām, dažādām mēdījām ar grafiku, koncertu grafikiem par mūsu valstī. To vajadzēja saprast. Varēsim mēs paspēsim piesaistīt interesantas programmas un atbalstīt interesantas programmas estrādē. Un aizvakar bija tikšanās ar Fjodorovu kungu, kur tomēr viņi pateica jā, ka viņi mēģinās tik palaist un mēģinās apēt estrādu uz šo sezonu. Es tomēr gribētu arī tās, ka klausoties visu to un mūsu jautājumus, mums tur ir attīvi ņēmas darbu šīs iestādās privatizācijā. Un tas ir ļoti žāvs, tā ir noticis, jo mums ir atpazīst citās pilsētās ar Romas iestādi. Un visu tādā problēmas ar Romas iestādi
Pagaidām, kamēr nav šī līguma slēgta, es ļoti ceru, ka augusts iznosies pilsētai šie pasākumi.
arī es un kolēģi, mēs šobrīd esam uzsākuši darbu pie kultūras infrastruktūras attīstības stratēģijas no mana pārliecība ir, ka Olgas atdēt Eiropas fondos tikai tajā gadījumā attiecība vismaz 75% Eiropas un 25% pašvaldības, tāpēc arī šeit maza piebilde vēstulē par Olgas muzeju un par pirmo. Un tikai tad, kad pasākums
Nu arī, kad viņš izdodas, tas jau notikās, tad pašvaldība iedalās to finansējumu tādu pārākumu. Es skatos, ka pilnumā nav iesniegumu no VVL kogrem, kad es tāds jautājums vispār pasarījos. Es drīkst, viņš to izsīlis izšķinu. Par ko es esmu darbības apjēmošanu, sabiedrība ar ierobežotu atbildību SIADVR kogrem ir ieplānojusi apjēmu to, kas esstrādes darbību jau 2014. Gada vasaras sezonā. Šobrīd sabiedrība ir uzsākusi esstrādes un tas teritorijas sakārtuši. Šie darbi prasa ievērojumus ieguldības. Tā, ka esstrāde bija un būs nozīmīgs kultūras atpūtas pasākumu norises savien solis pilsētēt norises nolika turpumā, piedāvājumu pašvaldībai sadarbību esstrādes darbības atjaunošanu. Es gribu izlasīt bērnu. Piedāvājumu pašvaldību sadarbību esstrādes darbības atjaunošanu. Ja mēs uzskatām, ka pašvaldība esstrāde un pasākumi, kuri varētu notikt no vajadzīgi, mēs varam atteikties no šī jautājuma un nepieņem piedāvājumu pašvaldībai atjaunot esstrādes darbību. Tikai konkrēti pasākumi. Un tie pirmie ieguldījumi, lai vispār varētu to cik savies kopā, ir aprēķināti tā, ka tie puse no tā ieguldījuma, kas tāpēc vajadzīs, lai vispār palaist vajā, un nonācām pie. Jo tā ir pats galvenā problēma, manuprāt, mums māk runāt ar cilvēkiem, jo mēs jau varam iet ar savām prasībām, un kad mums vienkārši uzņēmēs neklausās, bet tomēr pie kaut kādu kopsaucēju, kas mūsu gadījumā ir pat lētāks nekā, ja, teiksim, no malta kā cilvēki, kur vēl īrēt šos estrādu, saku, un tad es neredzu nekādu problēmu, ka tur būtu līdzfinansējuma un konkrēta pasākuma tāmi būs grūti iestādīt, jo nav zināmas, cik aparatūras, cik cilvēku atnāks un tā tas ir. Tas nav. Šajā gadījumā ir konceptuāli lemjam, un tā summa nav lielāka par to, kā tas būtu normāli ietu maksa par vienu pasākumu. Es gribu atgādināt šo vienu lietu, ka domas deputātiem, starp domas deputātiem, mēs runājam par to, ka varbūt vajadzētu izpirkt zemes gabalu uz salas, to mēs salas pie Daugavas, kur zemes gabals, pār zemes gabalu uz 100 000, pāri 200 000, tikai prasīja. Zemes gabals, uz kura nav pievesti komunikācijas, ne elektrība, nav izvērtēti akustikas iespējas, drošības pasākumus, izmaksas. Un tas process, varbūt viņš ir pareizs, varbūt nav katrs spriedis pats, bet to, ka tas ir ilgstoši un ļoti naudas ietaupīgs process, tas ir noteikti. Bijam izbraukuši gan uz to vietu, apskatījumies, nu, skaidrs, ka runa iet par miljoniem, un tas ceļš ir ļoti tāls un ļoti dārgs. Palaist kultūras pasākumu Sogrē, ir iespējams izmantot to infrastruktūru, kura ir pilsētā, ja viņa nepiedēta pašvaldībai, bet, nu, es vēlreiz saku, tas ir mūsu deputāti. Lēmums, atbalstam mēs, vai neatbalstam.
šim jautājumus arī seko līdzi, ne tikai šīs esamā laikā, bet arī aktuāli kā konsults izdzīvotājs, arī kā esmu bijis tādā procesos aizbīst, ka Lanzovičs kungs izvēršu, es tā domāju, ka šobrām tā ir vietu, ka esmu izkļūdu, ka šis strādes privatizē, es par to negribētu, ne, tā kādu tik pieņems, daudz mums pilsēt, vai pieņems, diemžēl, kas nav pa labu iedzīvotājiem un sabiedrībēm. Te klāt par šo situāciju, ja mēs esam tieši sakārgupējis piedalījies šos jautājumus, un mēs dāras uz savu jaunestā, kas nav vienozīmīgi, uz tiešām miljonkāju laidām mums vienēja, jo tā zeme, ko tie vēl atpakalā 7 hektāru uz savas, pirmkārt tev, kuvē peskārā, apdraudz akustīts, mums ir šo skaņu kā tādu un mūgas sestrādu, kas vēsturis, ka ir, kamprāt, atklās mūsu pilsētā, ir atbilstoši visām prasībām akustiskās sistēmas un viena no Latvijas, ko varētu teikt, tā vienēja dēļa. Tā kā nu, šoreiz tas modelis veidojās tāds labākais tādā sasteidzībā, bet tas kādīgi vēl ir jausāk, arī pēdējais, kas nomāja, šo estrādu Rīgā pasākām bija mūsu paši kopējais kolēģi deputāti Lillekums, tad viņš arī šo sezonu, kad beidz, viņš sapratu, ka finansāli tikai ļoti vēl mīnus ir, un to jau teikam, jāsveinās, man jāies katru kādu kolēģi sabiedrības pasākumu veikšanai investēja kopā izvērtējot šo sadarbības modelu par BLL kodē, tas būtu manā, pildāms sadarbības kodē, kādi jaunis, kas vēstrāja uz savu. Paldies. Pēc man bija kunga teiktā, tad es sapratu, ka šī summa ir plānota kā noma. Ja arī šī firma kaut ko organizēs, piesaistīs, konkrēti runāt ar viņiem pasaukumiem. Nu, tā ir, man neviens nav pateicis, kas ir šī, par ko šī summa ir plānota maksāt. Mūsu plānota maksāt kā līdzfinansējums pasākumam. Vienam pasākumam 5500. Tikai par to, ka viņš varēs notikt estrādi? Jā, ko mēs organizējam. Ar Anitu, teiksim, tiek runāts, kas tas būs pasākumi, ko organizēt. Un tālāk tehniskās lietas visas piedarbu šeit pirmajam, kas skaitīts par biļetēm un atkopjums analizēs tīrišanā. Šajā brīdī, manuprāt, tas ir tas gana labs variants, lai, jo zinot, lai mēs paliesim, kur teiksim, lai kaut kādu kaimāku savināt, tas būtu tur 100 000 jautājumi, tad šajā brīdī mums ir pirmais solis kaut kāds jādomāt, kā kaut tālākā sadarbība, tas jau būs redzams nākamā gadā, tas nav mums līdzums uz 10 gadiem. Šeit gadījumā bija svarīgi, lai uzņēmējam tie arī kaut kāds sajūti, ka mums tas ir vajadzīgs, un lai viņš tomēr gatavs pats ieguldīt reizi 10 vairāk līdzekļus, kā mēs viņam šeit brīdī dodam. Un kad viņš atbalīs atpakaļ, tas arī nav kādu vai jūtu jautājumu. Un mēs šajā gadā kaut kas plānots vairāk atrīt pacāku, ko pilsētu organizēs? Nav tādas informācijas, mēs pēc reizes esam runājuši par trījiem. Ja es visu aizies un būs iespējas viņiem pašiem, tad tas uz mums vēl netiks. Ja mēs, protams, nolēmsim, ka vajag vēl kādu gandu uz pasākumu, es ir līdz finansējumu, tad tas jau būtu mūsu lēdus, ko teikt. Vai vēl jautājumi? Gribēju pajautāt par tiem pasākumu datumiem, kā mēs varam uz publisko, ir kaut kāda informācija, uz kuriem datumi ir plāni? Bija plāns, bet patreiz sakarā ko, ka tu mazliet ir nedēļa ievilcības atjaunošanas procesa, līdz ar to izskatās kā nedēļa, kas viss varētu pavīdīties tālāk. Sākums ir 0,19, tātad izskatās, ka sterīgāk tas varētu būt nākamā nedēļa. Un ne, ir kaut kas jūlija beigas, jaunas sākums. Es plānu, ko mēs testrādu uz jūlija beigā. Man jautājums, ka rakstīts sabiedrība saviem finanšu darbspēku, kas jau sen veicināja, ka viņš mums uzsūs pirmies darbu, konstrukcija, remonta, renovācijas un tās teritorijas labvietnākošanas darbus. Būtu jau ļoti labi, lai mēs nekādus grābus nevēlēs, ka mēs tur tādī punktā arī ierakstam, kādus darbus tev viņa apņemas veikt, un tas ir viņa plāna. Viņš jau veiks, tā ir viņa atbildīgs. Jā, tā ir jau tā, ka aiziet cilvēku, mēs tam tur... Mēs jau nevienu tiksē.
Tas ir privāta uzņēmums, mēs nevaram viņiem diktēt un norādīt, ja? Visa atbildība būs tās uz viņiem. Ok, līgumā mēs varam atrunāt kādus darbus, vismaz minimālos mēs vēlamies, lai viņš veids. Tas ir vēl līgums, projekts, vēl līgums. Tas ir rakstīts punkts 2.2.2.19. jūnijā sagatavo estrādi par pieprūmē teritoriju kultūras pastāvumiem viesu uzņemšanai. Ir rakstīts, viss tas ir, nu, vajadzīgs. Tā ir pirmas atbildība vai soliņa būs nomainīta, vai to liec būs kārtībā, vai uzstādības tāds, nu, viņi par to atbildi, viņi sagatavo visu pastāvumu. Mēs neiegūdām naudu, būdām, jā. Bet viņi prasīja tas ir viena atbilde, tā ir viena atbilde. Tas nav līguma priekšā, līguma priekšā ir trīs pasākumi, trīs mēs izdarām. Mēs aiziet uz pasākumu, kur nav sakārtot soli, nav sakārtot stols. Saka, kas nav atrasts? Es to izdarīju, ka es tam būtu sakārtots un pielāk ceļi būs sakārtots. Tas minimālā programma šogad pakārtēja nopļaut, ko izdarājāt soli uzlikt, to līdz jau sakārtots, skatot kārtībā un pielāk ceļā. Jūs konkrēts pasākums līgums ir noslēgts, būs precīzi arī līgumi ar mūzikas grupām, kas piedalīsies. Viņi piedalām noslēgts. Jautājums par 19. jūlija, kurš par stāv 2-2 punktā, kur viņš ir atklāls, kurš to pārbaudīs, un tas tā nebūs, tas tad nebūs spēkā šis atdarīgs lietas? Pārbaudīsim arī skatībā, nedēļa iepriekšā arī izbūtē, vai ne? Nedēļa iepriekšā šodien. Nedēļa, tas ir nedēļa pirms, varētu būt pirmā pasākums. Sēstās ir tiekties. Būs? Lai nebūs tā, ka mums ir 19. testā jāskatro viņiem un neģējums ar testa pasākums. Deņums arī zonīšu būs sākums. Tas 19. datums ir kontrola laiks, uz kuru, principā, jābūt gatavā estrādēt. Plus, mīnus, dažas dienas te nespēlē lovu, ja? Un, ja gadījumā, kā puķis kundze saka, ja tur nav tas vai tas nebūs, nu, priekš tam arī tas ir paredzēts, ja gadās kaut kādas domcerpības to pirms tam un procesa laikā. Tie prisunāti pārunās un tā kā tikšanās reizēs tā, ka tas viss ir paredzēts. Informācijas pēc, es biedros uz estrādi apskatījos, kādā stāvā uz to notiekās uz šobrīd, uz šodien praktiski soļi nomainīti krāsošanā procesā. Sākās tolēt remonts un vides apkārtne praktiski sakārtota. Visādi vēsie orki, zaļies, sakārts, zāle ir sakārtota. Tagad tie remonta darbi pašā estrā skatuves ēkā. Un ir, nezinu, vai nosvaldzēt, bet noteikti ir pasūtīta asfaltēšana, iebraukšana uz. Nu, varbūt nav, jā. Bet ir, es vakar runāju ar Feodoru par to asfaltēšanu. Es teicu, ka ir jau izlikts reikins viņam par asfaltēšanu. Noteikti 2-3 dienu laikā būs nosvaltēts tas uzbraukums, kad asfalts ir sapostīts. Tā, nu, darbi notiekās. Es ceru, ka 19. tas, kurš gribēs, varēs aiziet paskatīties, kādā stāvoklī tas viss notiekās. Un cerams, ka tas līmenis sakārtošanas mums apvienotās. Un ļoti ceru, ka pasākums būs. To, ka mums nevajag maksāt uzreiz, es uzskatu, tas ir ļoti pareizi un ļoti logiski. Pasākums
ir sakārtos, mēs pieņēmamies viņu, skatāmies, kā viņš ir organizējis, kā ir reklāma, to visu apvienās SIA, pašvaldību arī nevajadzētu iepriekš izmaksāt naudas. Mēs tikai kā finālu žestu taisam to jau, ja, pasākums mums vēl. Labi, par sagatavot to lēmumu projektu. Lūdzu, balsojam turpār.